Pirmais darbības gads apritējis vidējā ātruma kontroles radaram uz Rīgas apveceļa no Stūnīšiem līdz Jaunmaiņai. Šādi radari Latvijā darbojas 16 autoceļu posmos. Gadu pirms radaru uzstādīšanas šajos ceļu posmos notika 66 ceļu satiksmes negadījumi. Pašlaik to ir par gandrīz 30% mazāk, bet jāņem vērā, ka vairāki radari uzstādīti arī septembrī, oktobrī un novembrī. Līdz ar to vietām tiem vēl nav apritējis gads. Vidēja ātruma kontrolas sistēmas, protams, jā, dodas tātad rezultāts ir uzskatāms. Un autotransporta līdzekļu vadītāji jātiek disciplinēti. Nu, faktiski kritumu mēs redzam visās kategorijās, gan ceļu satiksmes negadījumos kopumā, gan, un tas ir, protams, arvien svarīgāk, ceļu satiksmes negadījumos ar smagām sekām, vai nu bojāgājušajiem, vai smagi ievainotajiem, un īpaši šajās kategorijās mēs patiešām redzam būtisku kritumu. Fiksējot dažādas pārkāpumus, ne tikai ātruma pārsniegšanu, radari atvieglo policistu darbu. Līdz šī gada jūlija vidum vidējā ātruma kontroles sistēma kopumā fiksējusi gandrīz 45 tūkstošus pārkāpumu. Ātruma pārsniegšana bija mazāk nekā puse no tiem. Daudz ir pārkāpumi par nereģistrētu transporta līdzekļu izmantošanu, odstas tehniskās apskates vai vinjetes neesamību. Uzņēmumā Latvijas valsts ceļi paskaidro, ka vidējā ātruma kontroles posmos negadījumu skaits ar cietušajiem samazinājies par gandrīz 40%. Turklāt ievainoto un smagi ievainoto personu skaits samazinājies par pusi. Nākamgad uz Latvijas ceļiem būs vēl 17 jauni vidējā ātruma kontroles posmi. Tos prioritāri izvieto vietās, kur smagi negadījumi notikuši vairāk. Vēl pēc pāris gadiem šo skaitu dubultos un kopā plānoti 66 vidējā ātruma kontroles posmi. Autovadītāji atzīst, ka šie radari ir nepieciešami, jo uzlabo drošību. Nu, noteikti, ka vajadzīga lieta, jo ātrums jau tā ir lielākā problēma, kas izraisa avārijas mūsdienās. Es neietos nekādu, ne ar tibu. Pozitīvi, man liekas. Tas liek autovadītājiem nomest ātrumu un ieliek tādās robežās. Plašāka statistika par vidējā ātruma kontroles radaru efektivitāti satiksmes drošībā būs pieejama 2025. Gadā. Artūrs Olševskis, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.